Satversmes tiesa par tiesisku atzinusi bijušā vidus aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Artūra Toma Pleša rīkojumu, ar kuru tika apturēts Ķekavas novada plāns būtiski ierobežot azartspēles Ķekavas novadā. Tiesas pamatojums pašvaldībai nav tiesību noteikt vispārēju liegumu, kas attiektos uz visu novadu. To var darīt, piemēram, konkrētās teritorijās, bet arī tad tam vajadzīgs labs pamatojums, kāda Ķekavas gadījumā nav bijis. Mēs no lietas materiāliem neredzējām un neguvām apstiprinājumu tam, ka Ķekavas novada dome, pirms noteikt šādu aizliegumu, būtu vērtējusi Ķekavas novada teritorijas plānojumā visas teritorijas vai katrā no tām ir pamatoti argumenti tam, lai nepieļautu azartspēļu organizēšanu šajās teritorijās. Sagaidījusi Satversmes tiesas lēmumu, novada dome cīņu pret azartspēlēm pārtraukt neplāno. Pilsētas mērs nosaucis pat vairākus iespējamus veidus azartspēļu aizliegšanai.